Puiši, pastāstiet man par savu par darba dienu, klasisku, parastu tādu ikdienu. Nu, mēs ceļamies kādos, nezinu, cik sergars domāja, tādī pašā laikā ap sešiem. Septiņos. Mums, sešos? Jā, mums septiņos jau ir treniņš. Līdz deviņiem. Un tad mēs dodamies paēst, un tad mēs taisam otro treniņu no uz kādiem 11, 12. Pastāstiet par saviem darbiem, kur jūs strādājat? Es strādāju Beachboxā par treneri. Jā, es trenēju, man tur jauniešu skoliņi ir. Un tad es trenēju jauniešus, un tad, tā teikt, arī vecākus cilvēkus. Tā kā mani, piemēram. Jā, var droši nākt treniņiem. Kundze gados. Un es esmu Sāncins, trenēju Brazīlijā to pašu. Es zinu, ka Rihards strādājas arī par auklīti. Tāda informācija ir. Jā. Un tu pieskatīji arī... Rihards arī cietumā ir strādājis. Pastāstiet, kas tur bija kur, kas stāstiet. Jā, jā. Nē, nu, tur, kad es spēlēju zāles volejbolu, tad... Tad gribējās vēl kaut kādu papildus ienākumus, jo tur tā nauda nebija tāda, nu, lai izdzīvot pietiekam. Un tad tur piedāvāju strādāt cietumā, un tad es domāju, ka es gribētu strādāt apsardzētas ārpus, nu, perimetra. Jā. Bet es tur noliktos normatīvus, un beigās man iesūtīja tur pašu, pašā... Viņš pārāk labs. Pie pašiem tiem cietumniekiem, nu, jā, tur... Dabūju visu kaut ko redzēt, bet es domāju, ka tā ir tāda laba skolas pieredzīta. Jā. Jā, tātad to vietas redzēs, negribētos tur atgriezties. Jā. Cik jūs ilgi kopā spēlējat un kā jūs satikāties? Tā bija Jāņu balle. Saskatījāties. Jā. Viņam bija rozā uzvalka no vidusskolas laikiem. Nē, mēs kā sākām spēlēt. Kā Mārtiņš sāka ar Solveig, tā mēs arī mani paņēma Aigara Birzuļa, tā teikt, treniņu grupā, jeb Mārtiņa Ļaviņa sporta klubā. Tā mēs sākām mīcīties. Un tagad jau, man tā liekas, trešais gads, jā. Trešais gads pirmais kopā, gads, ne? Praktiski otrais. Pirmais gads bija nekāds. Jā. Kurš mostas pirmais? Kurš kavē, varbūt, kurš tā, nu, kuram grūti man pamosties? Es kavēju mazā. Es kavēju aizvedīt, ka tu esi ko... Un viņam bērns ir, tāpēc viņš var pamosties ātrāk. Bet mans šeit tad sanāk nepiecelties. Nospiežu modinātāju un... Un viss. Bet pārsvarā mēs esam vienmēr laicīgi. Mēs intervējām Alisu un Martu, un tad viņš man teica, ka viņām ātrākais... ka viņas varēja sakrāmēt mantas, sapakoties ir bijis 10 minūtes. Kā jums ir ar to pakošanos? Nu, cik es atceros, 5 minūtes ir ātrākais, ko viņam līdz? 5, tad jūs to var pārspēt, jā? Pat vairāk, es domāju, var ātrāk. Nu, es pēc pakojos tieši pirms izlidošanas. Nekad necenšos sapakot mantas iepriekšējā vakarā. Ar Norvēģiju cik ātri sapakoja? Nu jā, Norvēģijā man tur sanāca aizgulēties, un man jau bija pakaļ šatels uz lidostu, lai vēstu. Jā, un tur? Un tur sanāca tā pāris 5 minūtēm izlīst no gultas un pat taisno. Kas ir, jūsuprāt, grūtākais putbols volejbolā? Tas, ka mēs esam divi. Nav īsti nekas. Divi un rīvējās bieži vien, nu. Pamēģina ar brālēnu vai ar brāli nodzīvot vienā istabā, es nezinu, gadu. No vietas gadus, pārlidojumiem, un tad, kad tu nespēji normāli atpūsties, tu esi piekusi, tu dažreiz nespēji, izgulējies, slapši. Nu, un tad sanāk izlādēt sadzīvi viens no grūtākajiem. Un rutīna, ikdienas rutīna, tas, ka tev jāceļās ar domu, tad, kad tev gribas pagulēt, ar domu, ka jāiet un jādara. Bet jūs jau esat labākie draugi arī? Nu, uz to pusi iet, jā. Lēnām. Tur jau es nezinu, vai labākie draugi, tur jau tā kā... Tā kā ģimene, brāli. Nu, tā kā jā. Par kā jums tas ir tādām spēlēm zaudētām? Kurš no jums vairāk dusmojas? Jā? Jā, man jātiek galā ar savām emocijām. Jā. Tad es domāju, ka būs ļoti labi. Tu tā kā pārmet arī kaut ko iedzinu? Nu, es ļoti pārmetošs esmu un es laiku par visādiem sīkumiem ņemos un peros. Es to ļoti labi saprotu un es cenšos to kontrolēt. Bet, nu, es domāju, ka ar laiku tas pazudīs. Bet tu pārmeti atgaram tā kā mazliet, jā, arī, jā? Jā, protams. Bet sevi arī, protams. Sevi es arī pēc tam pārmeti. To tikai neviens neredz, visi domā, ka es atgaram pārmeti. Bet būs labi. Un ko Edgars saka? Kā... Edgars ir, man ir paveicis to, ka Edgars nekad pretī neko nesaka. Jo, ja es domāju, ja viņš kaut ko teikt pretī, tad būtu vēl trākāk. Neviens jau nebrauc spēli viņu zaudēt. Ko jūs otrā uzskatāt viens otrā par labāko un sliktāko īpašību?
Bet priekš labākā un citākā iepšība. Tāda... Par mazu organizāciju viņš ir. Jā, tāds haotisks? Nu, tā. Un sliktā, un labā? Mērķiecīgs. Un, labi. Edgar? Es jau tikai teicu, agresīvs. Tas ir agresīvs, labā un sliktā. Labi, ļoti labi. Kurš ir līderis? Es. Nu, kā kurā reizē, jā. Nu, pārsvarā, jā. Kurš tāds vairāk nu, stilo? Kurš vairāk piedomā to, ko... Jā, Rihards. Viennozīmī, Rihards. Mēs sākam to, ko mums dod mums... brīvi. Jā, pareizi. Treninter. Labi, kurš vairāk ēd? Nu, uz manīm jau. Ja labi, no malas nevar redzēt, tad pateikšu, ka es. Labi, ko tu ēd ātri? Pasaka, es daudz ko gaļu man. Viss, viss kas, kas nekustās. Ko brokstīs? O, atkarībā, kas ir mājās, bet pārsvarā putru, bet pusdienas man ir smagais režīms un vakariņās arī labi paēd. Bet vasarā daudz es negribās, tas ir labi. Šokolādē, kaut kāds saldums? Jā, jā. Nu, saldi man nav tik labā vietā, tas labāk kaut kādu garšīgu vai cezara salātus vai gaļu vai pastu. Tas man interesanti, liekas, ka viņš nekad neēd. Man saldiem man reiz tikai saldums. Jā, tikai saldums, ko tu ēd? Viss bulciņas, pat, tur batoniņas. Tur... Viņš pat saldu ēd pirms pametēdienu. Kāds ir bijis lielākais strīds? Nu tā, ka vai jūs ilgākais laiks, ko jūs kad nerunājat viens ar otru? Arī lamāšanās ir runāšana, jā? Nu, strīd, jā. Nu. Diena man tā liekas. Jā. Diena nerunājat viens ar otru. Pukš tev ir ilgāk bijis, bet nav. Bubināšana, pukstēšana. Jā, tas skaitās.